11. jūnijs. Ik cilvēks dzīvē satikts tiek ar mērķi. Nav neviens, kas neko sirdī nenest. Mieru otram dāvā tie, kas Dievu vaigu skata, ļauna apkārt iznes, naidpilnie. Neviens šeit dzīvē ienācis nav nejauši. Ik vienam Dievs ir savu ceļu devis. Kur vedīs tas, atklāsies vien to beigās, jo esam katrs dzimis savādāk. Kas vienam slikts, tas otru spēku dāvā, kas citam labs, tas kādu vāju dara. Par pasauli ar ļaunu ilgi valdīt nav lēmts. Tā Dievs ir teicis, gaismai jāuzvar. Un 28. janvārs, man patīk tās lietas, ko kopīgi darām, bet netiek tā doma, ka tērējam naudu. Par ekstrām, par komfortu jāpiemaksā, vai par maz dzīvot skaistā divvientulībā.